Re, viss ēters ir te! Aicinājumam adīt zeķes Ukrainas karavīriem atsaugušās adītājas no visas Latvijas. Un jau tūkstošiem zeķi nosūtītas uz Rīgu un liela daļa jau nogādātas tieši uz fronti. Bet vēl divas nedēļas Latvijas pasts ikvienu zeķu sūtījumu pieņems un aizvedīs uz Rīgu bez maksas. Turpina Aija Kiņca. Lielajā kartona kastē, kas novietota uz koka paletes, ir tikai zeķes. Brīvprātīgās atver katru sūtījumu, lai zeķes sašķirotu. Nākamā piegādes adrese jau būs frontes līnija. Visi sadītie pāri ir biezi, silti un gan lieli, jo aicinājums radīt zeķes līdz pat 45. Izmēram. Atsaucība liela. Šodien tieši pirms uzbraukšanas kareizes šo konteineru atveda, jo visu iepriekšējo mēs jau veiksmīgi nosūtījām uz Ukrainu. Un šeit mēs varam pasīties cilvēkiem izdomi, protams, lieliski vienkārši. Šādas te, viņi arī pagatavo zeķes, kuras mēs vienkārši saliekam, pakojam, šķirojam un sūtam prom ar nelieliem sveicieniem. Līdz šim ar Latvijas pasta starpniecību nogādāt jau 500 kg zeķu, un tik līdz tās saņem šķirošanas vietā, tā zeķu pārus liek automašīnās, kas dodas uz kara zonu. Kad karavīri dabū un pie sevis siltas zeķes, viņi pārpriecīgi, pārlaimīgi kā bērni, jo tas ir pirmā lieta, kas viņam nepieciešama tagad ir augsti, un viņam, lai sasildīties, vajag tieši siltās drēbes, termovēļa, karimāti, guļamaisi, bet šīs ar mīlestību padarītas lietas, kas viņam tā kā ar siltumu nāk arī emocionāli. Tāpat karavīri ļoti novērtē nelielos gumijas paklājiņus, ko izmanto vingrošanā vai jogā. Uz zemes, diemžēl, viņi gulēt nevar, tad ir šie mazie gumijas paklājiņi, viņi ir arī ļoti vērtīgi. Jo, ka pats, kad tikko bija Ukrainā, tas bija pirmais, ko viņi prasīja, jūs mums atvedāt šos paklājiņus, tos paklājiņus ļoti vajag. Jo, nu, skaidrs, viņi ierakumos guļ gultas, tur, diemžēl, nav. Paklājiņus un konservus uz Rīgu gan jānogādā pašiem, bet Latvijas pasta akcija Adījumi Ukrainas atbalstam turpinās. Lielo izmēru vilnas zeķis var nodot ikvienam pastniekam vai pasta nodaļā, norādot, ka sūtījums ir adījumi un adresēts ekspres pastam. Par sūtīšanu nekas nav jāmaksā. Aija Kīncīngus Graudiņš, Latvijas televīzija.